Sveicināti, godātie skatītāji! Šoreiz mēs runāsim par literatūras zinātnes pētījumiem, par to, kādi tie ir un kā šie pētījumi iekļaujušies un kā viņi arī iekļausies lielā valsts programmā Nacionālā identitāte. Un par to arī šoreiz mūsu saruna un studijas viesi ir Latvijas Universitātes literatūras, folkloras un mākslas institūta pētniece, filoloģijas zinātņu doktore Eva Eglāja Krissone. Labvakar. Un Latvijas Universitātes literatūras, folkloras un mākslas institūta zinātniskais sekretārs, filoloģijas zinātņu doktora grāda pretendents Pauls Daija. Labvakar. Tātad, un vispirms jau gribētu zināt, vai literatūras zinātnē, jūs atskaitaties katru gadu, es zinu, literatūras zinātnē veiktajiem pētījumiem, vai šogad ir kas tāds, kas pilnīgi jauns, un kad šī atskaita par gadu padarīto parasti notiek, vai gadu beigās, vai jaunā gada sākumā? Tā ir parasta prakse, ka noslēdzoties gadam, mēs apkopojam visus materiālus par paveikto, pirmkārt, lai mēs paši redzētu savu sniegumu, un otrkārt, arī lai būtu iespējams izvērtēt akadēmiskos sasniegumus valsts pētījuma programmā. Un šobrīd novembrī mēs vēl joprojām strādājam pie pētījuma rezultātu apkopošanas. Tas, ko es varu teikt, un jūsu jautājums ir pavisam aktuāls šajā brīdī, mēs esam izrēķinājuši, ka šī gada laikā institūts ir publicējis 11 izdevumus, un šo izdevumu atvēršana notiks Latvijas Zinātņu akadēmijā 3. stāva zālē 13. decembrī, uz ko arī ik viens ir laipni aicināts. Šo izdevumu starpā ir gan pētnieciskas monogrāfijas, starp tām var minēt monogrāfijas, kas ir veltītas dažādām būtiskām personībām latviešu literatūras vēsturē. Veras Vāveres monogrāfija par Viktoru Eglīti un Ilonas Salcevičas monogrāfija par rakstnieku Jāni Klīdzēju. Tāpat arī Anitas Roškalnes monogrāfija par Astrīdu Ivasku, kuras atvēršana notika pavisam nesen Latvijas akadēmiskajā bibliotēkā. Līdzās tam ir minami arī tekstu apkopojumi. Tekstu apkopojumi to starp latviešu tautasdziesmu un parindeņi četrās valodās, ne tikai latviski, bet arī krieviski, vāciski un angliski, kas ir sagatavoti sadarbībā ar latviešu folkloras krātuvi. Un tāpat jau šī gada laikā tiek plānots izdot rakstnieces Veronikas Strēlertes kopoto rakstu pirmo sējumu par godu rakstnieces simtgadē šogad. Jā, es starp citu nekad neesmu dzirdējusi latviešu, teiksim, tautas dziesmu vai folkloras četrindes nevienā citā valodā, nu izņemot ironiskā plāksnē, varbūt nedaudz viņas pārveidots, bet interesanti, kā literatūra zinātnieka ausī skan angliski vai vāciski latviešu tautas dziesmu, teiksim. Tas ir jautājums, uz kuru patiesībā ir divas atbildes. Viena no tām ir saistīta ar mūsu priekšstatu par latviešu valodu un to, ko mēs bieži dzirdam, ir īpaši pēdējā laikā par to, ka latviešu valodā nav iespējams izteikties tik labi kā citās valodās. Latviešu valoda ir pārāk jauna, pārāk nabadzīga un tā tālāk. Tieši mēģinājumi tulkot tautas dziesmas pierāda tieši pretējo. Tāpēc arī tautas dziesmu parindeņu krājums ir nodēvēts par parindeņu, nevis par tulkojumu krājumu, jo acīm redzot nevienam līdz šim nav izdevies uztaustīt tās būtiskās nianses, kas spētu pārnest latviešu valodu skanējumu uz citām valodām. Tajā pašā laikā šāds krājums ir būtisks tāpēc, ka tas var sniegt informatīvu ieskatu gan tautas dziesmu saturā, gan arī dot plašāku priekšstatu par latviešu mitoloģiju tiem ārzemju pētniekiem un kolēģiem, kas ir ieinteresēti šajās tēmās. Un šeit ir būtiski atzīmēt, ka līdzās zinātniskām monogrāfijām, ko mēs esam publicējuši latviešu valodā, šī gada laikā ir iznākuši arī vairāki
izdevumi angļu valodā, un daži vēl to par mērķi uzrunāt plašāku akadēmisku auditoriju arī ārpus Latvijas. Viens no tiem ir rakstu krājums teātris Latvijā, kas ir izdots angliski. Līdzās tam vēl viens būtisks sasniegums, kas nav tiešā veidā saistīts ar literatūras zinātni, bet atrodas uz robežas ar literatūras zinātniskiem pētījumiem, ir Literatūras folkloras un mākslas institūta zinātniska asistenta Toma Ķenča Tartu aizstāvētā disertācija par latviešu mitoloģijas vēsturi, kas arī ir publicēta angļu valodā un citu starpā par brīvu lejupielādējumu portālā satori.lv. Jums ir Latvijas literatūras zinātniekiem diezgan plaša sadarbība ar ārvalstīm un ar kaimiņiem vistuvākajiem, kāda tā ir izveidojusies ar Lietuvu un Igauniju. Jā, mums patiešām ir ļoti stabila sadarbība, īpaši dažus gadus atpakaļ tā bija pat ļoti intensīva. Mums ir kopā izdoti vairāki patiešām nozīmīgi krājumi, gan rakstu krājumi, kas ir, mums ir katru otro gadu Baltijas literatūras zinātnieku konferences, un pēc katras no šīm konferencēm arī ir konferenču krājumi, bet man liekas tāds visiespaidīgākais ir kopīgi sagatavotā grāmata 300 Baltijas rakstnieki angļu valodā. Tā ir tāda kā enciklopēdija, kur no katras valsts tā tad ir pa 100 rakstniekiem. Tie ir biogrāfiskās ziņas un viņu literārā darbība apkopota. Un šī grāmata tiešām ir arī visās Eiropas valstu bibliotēkās un ir liels atspaids jebkuram, kurš interesējas par Baltijas valstu rakstniecību. Vārdu sakot, šie visi virzieni, par ko mēs tikko arī ieskicējām literatūras zinātnieku darbu šogad, ir saistāmi ar valsts programmu Nacionālā identitāte, tā vai ne? Un ir jautājums, vai tikai Latvijā notiek šādi pētījumi Nacionālā identitāte, vai tāda līdzīga programma ir arī lietuviešiem, igauņiem, varbūt vēl kaut kur Eiropā? Mēs neesam droši, vai tieši šādā veidā tiek būvēta viņu tā zinātnes politika un ka viņiem arī ir šādas programmas. Mēs zinām, ka viņiem arī ir zinātņu padomes, granti, tāpat kā mums, bet pilnīgi noteikti, ka šie pētījumi virzieni ik pa laikam mums ir ļoti paralēli, un to mēs jūtam arī konferencēs un savstarpējā komunikācijā, un domājot arī par nākotnes kopējiem projektiem, mums ir šie krustpunkti un arī tieši tie, kas skar nacionālo identitāti. Runājot par to, par literatūru zinātnieku darbu, teiksim, popularizāciju, šie minētie arī literatūras zinātnieku pētījumi un brošūras un teiksim, grāmatas un enciklopēdijas, tās jau nav domātas tikai studentiem vai zinātniskajam akadēmiskajam personālam. Tos var lasīt laikam ik viens interesants, vai tas ir tādā vieglā valodā lasāms, vai zinātniskā valodā pārāk lielā? Nē, es domāju, tur ir dažādas tās gradācijas, un viena ir vieglāk uztverama grāmata, noteikti otra netik viegli, bet kaut vai par tiem pašiem parindeņiem, kurie tām tautas dziesmām, kur ir šis košais mākslinieka Riša Salmaņa vāks. Es atceros, ka tas tieši iznāca pirms Jāņiem, un tā bija ļoti laba dāvana jebkuram diasporas latvietim šīs tautas dziesmas. Un es domāju, ka mēs varam tāpat domāt arī par citām grāmatām, kaut vai tepat, kas mums ir uz galda, piemēram, šo grāmatu Raiņa Kastaņolu droši vien var lasīt ik viens. Es domāju, ko tu pausaki par šo? Jā, varbūt iepazīsimies ar grāmatām tagad, jā. Kamēr, ja mēs esam ķērušies tam lauciņam. Man šķiet, ka jautājums par lasītāju loku ir ārkārtīgi svarīgs, un tas ir jautājums ne tikai par autoriem un lasītājiem, bet arī par humanitāro zinātņu un literatūru zinātnes komunikāciju vispār. Droši vien katrs gadījums ir individuāls, un tas un katrs arī no pētniekiem mēģina savā individuālajā pieredzē atrast kaut kādu līdzsvaru. Līdzsvars ir ārkārtīgi nepieciešams. Vienmēr būs pētījumi, kas būs adresēti šaurākam akadēmisko lasītāju lokam, un tie visbiežāk ir saistīti ar publikācijām starptautiski citējumos
žurnālos ar publikācijām, ne tikai latviešu valodā. Taču tieši literatūra zinātnē ir ārkārtīgi būtiski atrast šo balansu, lai mums izdotos uzrunāt arī plašāku lasītāju publiku. Un, kaut vai skatoties uz šajā gadā izdotajiem pētījumiem, man šķiet ir vairāk ļoti veiksmīgi piemēri. Tas attiecas gan uz monogrāfijām, gan uz tulkojumiem, par kuriem kā pieredze rāda, tos lasa ne tikai speciālisti, bet tos lasa jebkurš, kas ir ieinteresēts vai nu literatūra zinātnē, vai arī vienkārši ir ieinteresēts saturīgi pavadīt laiku. Šeit ir divi piemēri, kas mazliet sabalsojas arī ar mūsu aktuāliem pētniecības virzieniem. Viens no tiem ir klasisko tekstu pārizdošana ar zinātniskiem komentāriem, un šeit es varu parādīt gada sākumā izdoto Raiņa grāmatu Kastaņola. Ne visi no mums zina, ka līdzās citiem darbiem Rainis mūža nogalē sarakstīja atmiņu grāmatu par Kastaņolu, kas paralēli, sekojot viņa iecerei, kalpoja arī kā ceļvedis pa Šveici, un šis kolēģis Gundegas Grīnums veikums ar akadēmiskiem komentāriem ir vienlīdz interesants kā speciālistiem, tā jebkuram lasītājiem. Un tās pārējās grāmatas, tās arī saistītas ar tādu plašu auditorijas interesi vai arī tikai tādu specifisku kādu? Ļoti plašu interesi izpelnījās šī gada pavasarī izdotais Rolāna Barta grāmatas teksta bauda tulkojums no franču valodas. Tulkotāji bija Jānis Ozoliņš un Indriķis Sīpols. Grāmata iznāca mūsu jaunajā sērijā Teorija sadarbībā ar Apgādu Mansarts. Grāmata ir veltīta teksta un erotikas attiecībām. Grāmata ir būtisks ieguldījums rietumu literatūras teorijā, un vienlaikus mēs bijām gandarīti par to, ka tā izraisīja ļoti plašu rezonansi un darbs pie tālākiem tulkojumiem arī pašlaik turpinās. Bet par to, kādai literatūras zinātnieku pētījumiem ir svarīga tāda komunikācija ļoti plaša, par to godāties skatītāji pēc nelielas reklāmas pauzes. Mēs turpināsim sarunu.